sveicināt, cienējamie sporta līdzjutēji. Esiet sveicināti, florbola draugi. 7. janvāris, 2018. gads, Elvi florbola līga vīriešiem. Un esam Liepājas olimpiskajā centrā, kur pēc dažām minūtēm sāksies spēle starp Kurši Ekovalis un Lielvārde Fatpai. Nu, tātad Gints Siliņš pret Talsiem izlaizīs savējo komandu vadībā, bet pēc tam notika priekš liepājniekiem kārtīgs murks. Un 1-0 jau spēlē ir rezultāts atklāts. Bez emocijām Lielvārdes florbolists nosvinēja šo vārtu gūmu. Sajūtas jāizjūt ir... Jebkurā gadījumā ir jāieiet spēļu ritmā. Uzreiz pret Elvi florbola līgas līderi, kas par skaistu kombināciju. Un pirmās trešdaļas 10. minūtēm rezultāts kļūst 2-0. Pēdējie divi mači, kā jau teicu, finišēja pagarinājumā. Pret uzbrukumā Vainē Kasusevs un vārti! 14. minūtē šīs dienas jubilārs Mihails Kostusevs samazina rezultātu startību. Tāda pieredze. Nu, negribētos teikt, ka Mainieku trenerim jau būtu ko skaistu metienu un gūti vārti. Nu. 1-3, 18. minūtē. Jau Lielvārdes florbolisti ir uzbrukumā. Skaista kombinācija. Un rezultāts kļūst 4-1. 23. numurs. Hendrijs Uzraugs. Kuram šī ir tikai otrā spēle. Un Atim Blindam. Otrs punkts šajā spēlē par rezultīvu piespēli. Ļoti labi. Blinds nospēlē. Un kamēr es jums to stāstu, Liepājnieki ātri. Vismaz uz brīdi atgūstās, nepagāja pat viena minūte, un rezultāts kļūst 2-4. Aizgīm Siliņu vienam punktam, es gan pamatīgi atrāvušies ir no pārējiem savas vienības spēlētāji. Un moments! Gols! Rezultāts kļūst 3-4. Ričards Dēviņš. Otrās trešdaļas 8. minūtē. Samazina rezultātu startību. Un tad ļoti blīvi. Valmiera 29. Lekrings 27. Talsi 24. Gatava 24 un izlīdzina rezultātu. Liepājnieki nepaspējas jums pastāstīt par turnīru tabulu. Neļauj man to. Kurš florbolists? Un man teica, nav jāņem ko skatīties turnīru tabulā. Šajā statistikas komponentē nekas nav izdevies nevienai no komandām. Nu šeit grūts priest, lai Rimo Renko redzēja. Laikam uz izjūtām un vārti. Spēja realizēt skaitlisko vairākumu. Laikam manu kritiku saklausīja. Un rezultāts plus 5-4. Žuks mums būs otros vārtus šodien šajā spēlē. Savas komandas labā viņš guva otros vārtus uzbrukumā. Un atkal neizšķirts. Rezultāts kļūst 5-5. Nu, notikuma laukumā mainās diezgan dinamiski.
ir spēja izrādīt cienīgu pretestību. Un ha! Lūdzu! Saklausīmā Liepājnieki, ka būtu interesanti paskatīties, kā notikumā attīstīsies, jā. Ko valsts izdīsies vadīt, ko viņi arī izdara. Blīns solo reidu veica. Sieliņa raidījums vārti! Vecais Buks Siliņš, jaunie florbolisti, skatieties Siliņam acīs, nu kurš jau tāda vairāk mājas spēļu sērija, kopumā 4 spēles mājās, kā jau teicu, pēc Valmiera 12. Tad pēc Lekrīnga 20. Un 10. Februārī pret Rubeni. Liepājnieki gūst savu 16. Punktu, panāk uz brīdi turnīra tabulā pārgauju.